Tā, šodienas uzdevums atbraucu sarakt granti šeit malku jāsakrāmē un te būs tolete. Tāpēc te ir grants jāizlīdzina un jāsakrāmē vēl malku nedaudz, jāizlasa ārā akmeņi, uzvilk zābaks. Tā, no rīta bija nulle. Pat mīnus likās kaut kāds, ne, nulli, un tagad saulītā jau silts ir, dīķis aizsals pa nakti, bijis mīnus, vot, un tagad jānorok nost viss šitais te ap dīķi nost, jānogrābi, un arī melnzeme, jo te ir pa daudz, tas viss nāks nost, tā blokus sakrāmēju. Malka jākrāmē, ļoti daudz tā malka vēl ir. Jā, te tagad grants ir pažūs šitā te. Nu, es nav tā putra, nu jau ir tāda, kā, es jau teicu, būs kā betons ciets. Te jau liks bloku virsū līdzinās un būs baigi labi. Uz 50 blokiem uztaisīšu vairāku. Jā. 50 blokiem uztaisīšu apakšējo sendviču un būs boja forši. Jā, pagājuši reizi sestdien sazāģēju, te visu to grāvu iztīrīju. 3 dienas rokas sāpēs to zāģis. Baigi daudz vajadzēja sazāģēt, jo domāju vienā dienā sazāģēt un tad miers. Baigi kaut kādu, tas bija, nu jā, darbs jāizdara bija un miers tagad. Lēnā garā viss tas jāsanes un tie zari. Strakākās jau tie zari, tos visus sakrāmētais čupās. Tas viss tas, man liekas, tas tāds sūdīgākais. Bet granci laba. Kā jau bija plāns, izrakšu dīķi un dabūšu granti labu betonēšanai un pamatiem. Jo cik maksā viena grants krava? Nu jā, un te nav viena, te ir diezgan. Tā kā viss ir izdomāts jau laicīgi, tas viss, tas projekts un melnzem visa līdzināsies. Tā. Nu, ot malka, jā, jāsakrāmē. Nu, lēnā garā. Nevar tik daudz visu izdarīt viens pats. Būs jau forši. Laiciņš jau labs ir. Nu, ot, un tad pienāks brīdis. Un arī salaidīšu karūsiņas. Varbūt arī kāds dažs asarīšu. Es domāju, ka jā, bet tikai mājā, lai tie kukaiņi, lai viņam ir ko ēst. Un tas karūsas vēl bišķi piebarot. Un baigi daudz te nedrīkst laist. Nu, kāds 10 karūs un kāds 10 asarīšu, tā vairāk arī nē. Nu tā, šodien jāstrādā.